Nu jā, un man liekas, ka tas man bija arī pēdējā šodien. Tā. Jā, man varēja sametetēšu vēl bišķi. Nu, davai, piesaivo, davai, malcam. Pārk no trīs lājiem jāuzlaik, var daties mierā. Man liekas, arī vēl vien ārstlīt lupčikoši. Bļā, es to visu mēnesi izgrāzīšu. Tieši, man jau vēstulis savu dar roku visādi paši. Nu, kad tu visu? Mīļā labiņa! Nu, paka piesaimo un klausies pagājies. Neva, tev raksta A, un šitā viņši par salabonies uz O. Pēc tam D? Pēc tam D? Un kāds loss? Un to žēt? Klausies! Klausies, var cikot tā, mani sauc, tātad A, U, D. Man ir 16 gadu, man ir šāda problēma, ne? Man nav, tā. Es bedzēju savu. Davai, no tā izticē, kāds balts šķīrums un baitas lūdzu, nevarētu būt nērtenā! A kas ir nērtenā? Es viņš teicu, tā viņš saks! Ak, Dievs! A pat kāds parasties? Black Angel Storm Creeper, sejumi, negaņu, pats jauns, bet toks! Pat, davai, viss sejumi, mocam, kādrē, baigi, baigi, baigi!